pazaklausi, brīvība sīla Vostok nader, ja ir nozasaug svinība sīla. Mums pagaidām vēl kādu nedēļu, a ka vīnība sīla ar nebūs eisto. Tev sāk ļovi? Cikam dzēs lolotis neļaus. Tev man jāapsūla, ka uz manu ziseļu vairs acis nemetīsi. Viņai brūtāts prāvā. Man ir glītas kājas. Šmokas. Izveda mūsu sarakstā. Ko tie paiem jau vaļā nelaidīs? Vēl kādu šautiņu man īdena! Būs karš. Briesmīgs karš. Reti jau jābūt kazarmās. Reti? Zemes šīs